Ok, dāmas, kungi, mēs esam iesprūduši. Es pat nezinu, mēs tiksim tālāk. Iepriekšējā epizodē bija tas pats šī vieta, kuras nevar iziet. Šī vieta, brāvens, es nezinu, esmu satraucies. Cīnamies, mums ir jāteikt tālāk. Iet viss kārtībā. Laipni lūdzu, 7. epizodē. Sirds ir daudzās kā negudra. Tā. Skaties mātru! Es zinu, ka es bļauju, bet... Ko? Viņi jau te klāt! Dāmas kungi, es sāku baidīties, es nezinu, brāvens, visu caurību, tas mākslis ir beigas. Es baidos par to, cik būs epizodes, es baidos par to, vai mēs tiksim tālāk, es baidos par to, ka šīs ir beigas. Ja šajā epizodē man tas neizdosies, es domāju padoties, es runāju nopietni, bez jokiem. Šis ir dzīves un nāves jautājums, kungi un dāmas. Zēnu un meitenes. Ok, viņš nāk. Šī vieta ir ļoti grūta. Es domāju, iziet cauri klusam, bet es nezinu. Anybody see them anywhere? Nothing to report. Tas nav iespējams. Es nevaru iziet. Nu, ko man darīt? Šaudīties varbūt. Jofēdīs, viņš pārbaudījums viss ierakstās. Viss ir. Ļaujams cīnīties. Es pat nezinu. Nu, var jau mēģināt. Bet šī pozīcija nav laba, kā mēs tur jau sapratām, visi atkarīgs no pozīcijas. Es ceru, ka es viņu nošāvu. Visi ir atkarīgs no pozīcijas. Bļāviens, manis tur iedzīst, manī dimbā ir. Jā, reku, jo viens jau ir. Darām tā. Tagad mēs mēģināsim pa kluso. A, kāpēc esam ievainots? A, nevis kārtībā. Es domāju, kā es varu būt ievainots. Labi, mēģināsim vēl vienreiz. Taisam tā. Vienreiz pa kluso, vienreiz ātrais. Nolāpīt, es negribu padoties. Es gribu. Tā kā jā, ja šajā epizodē neizēja visi dāmas kungi. Viss ierakstās. Tā arī viss kārtībā. Zini, kā dažreiz varbūt tā, ka tu spēlē un... O, bļaujies, aizmirsu ierakstīt. Es nevaru iziet šito, es nevaru, tas ir neiespējami. Šaudīties, tā ir jāšaudās, jā, tā ir mēs šaudāmies. Mēs mēģinājām pa kluso nesanā, tā ir mēs šaudīsimies. Pagaid, man šī vieta vairāk patīk. Mēs kāpēc, man liekas, šitā ir labāk. Labi, davai. Pie joņas visas. Izvāc galvārā! Netrāpīšu, piļāvīts. Man liekas, jā, šī vieta man patīk. Tā ir gadīsim, lai jāizbēr. Tas pie loga, man besī, ka viņš pie tā loga ir. Un man var te var ieraudzīt, un man tur var ieraudzīt. Tas ir, es nezinu. Ok, labi. Lai viņš iet prom. Tā, te nevien nav. Te viens ir. Es nevaru iet. Un tik tālu pudeli neaizmetīsies. Pagaidiet. Skrien! Eli, skrien! Zālē! Šīs emocijas, ko es jūtu sevī, vienkārši vienreizējas. Tāds sajūt, ka man, es negribu reāli mirt. Nolāpīts, ja es nomiršu, es raudāšu. Ak, nē. Es tiešām raudāšu, es runāju nopiedāms kumi. Ja es teicu nomiršu.
Un ja man ir, a kā es te varu kaut ko izdarīt, es atceros šo vietu. Ak, nē, viņa. O, nē, blāvi! O, sāpīgi. Tas ir sāpīgi. Pagaidi, no kuras vies mēs sāksim? O! Es nezinu, ko man teikt. Sāpīgi, šīs ir ļoti sāpīgi. Šīs... Mēs vēlreiz to pašu tatiku. Galvenais te ātri šeit aiziet. Gaidīt, lai kāds neparādīja. Viņam jāpaiet prom, viņš man ieraudzīs. Nu, tur viens var izlīst ārā no tās vietas, jā. Tur kāds var izlīst. O, te viņš nāk. Lūdzu, neieraudz. Nē, viņš... Ak, nē, man ir cauri. Es nepaspēju paslēpties. Ar mani cauri. Jā, es sapratu. Es no očakarēm vajadzēja ātrāk izskriet cauri. Bļāviens, nu i... Nu, nolāpīts! Ko es te ākstos? Viņi te ir pilns nolāpīts! Viens tas ir tiem. Tik tu mēs bijām. Var iet tagad? Ej uz priekšu. Paslēpies? Sāpteni teica saprat, kā mēs varam tikt pāris. A, nē, tur vien nav. Ak, nē. Viņš šoreiz nāk pa šeit! Ejies! Lūdzu. Tie, kas ir spēlējuši Grounded. Parādēt, kā tas ir jāizdara. Man tā pudeli jādabū vienkārši ir. Jūs redzējāt, šoreiz tas cilvēks mainīja virzienu. Viņš gāja nevis tur, bet viņš gāja pie manis šoreiz. Un kā es varu zināt, kad viņš, ko viņš ies? Un tās, kā viņš ies? Tā viņš iet pa šeien. Un tās sieviete tur ir. Un tas cilvēks būs pie tās vietas. Un paļāvēns, viņi maina to. Nav tikai, būtu iestudēts tas viss kustības. Katru reizi savādāk. Nu, tūlīt man ieraudzīs, jā, tūlīt man paņems, tūlīt. Skatieties, tūlīt man paņems. Tūlīt ies ap galdu. Ā, neiet. Nu, nu, tu man, tu, tas man to ieraudzīs. Labi, nav ko, es nezinu. Man liekas, tev vienkārši jāšaudās, johaidī. Davai, Oskar! Davai! Aiziet! Es to varu, johaidī, bet tiešām spēle man uzvarēs. Es nezinu, ko es daru. Start a search. Don't let them get away. Wait, that them? I'll check it out. I got your back. Think that's here. Ah!
Grounded mani iznīcina. Jau tuvāj! Ne galīgi! Es pieceļos un man jau nošauja. Man liekas, šis tas ir ceļojuma beigas, dāmas un kungi. Jāmet būs saucamā baltais karoks vai dzeltenais karoks. Kāds tas padošanas karoks? Dvielis, kā boksā met balto dvieli. Vismaz abi Rokijā. Mēs padodamies. Ok, man ir viena loda! Oj! Es nevaru skriet. Tagad es varu skriet. Lodis grib... Gribu cīnīties, cīnīsimies. Man jau sāk šis jau tiešām tracina. Davai, Dīna, mēs to vārām. Pamocies, tu pelnīsi es. Davai, man vēl vien vai. Dīna, jāsaka, neapiet. Dīna, tu ties galā tajā pusē. Kas man tas saka mētās kaut grāmatu virsū? Nu, nāciet šurp, ko jūs esiet! Man vēl viena loda ir! Palik baili? Ok, labi, nāc! Nu, vairs man nekā nav. Tagad man... Tā viņi mazāk. Cik es novāc? 3, 4? Nu, tajā vajadzētu būt vieglāk iziet cauri, bet vienalga. Es nezinu, tas vienkārši ir vājprāts. Viens šāviens esmu beidz. Citi viņi te ir. Es nezinu, kur vēl kāds ir. Ja viņš nāk no tās puses, man ir dimbā. Atkal kaut kas degunā ieķēries, kā vienmēr. Es nezinu, vai tie ir vēl kāds. Es nezinu, vai viņus vajag saskaitīt. Eli, Dina, riskēsim. Es riskēšu. Es nevaru dabūt lodes. Neko es nevaru dabūt. Nu kā var nebūt lodes viņiem? Kāpēc esam ievainots? Mēs novācam visus! Labi, nav ko priecāties. Jums jātiek ir tālāk. Vai tiešām es no viņiem nevaru dabūt kaut vienu lodi? Vai graundedēji tā, ka tu ne... Labi, vismaz pudeli ir. Vai tiešām... Kas šodien ir tiem klepiem un... Pisto? Es viņu nevaru dabūt! Ko tu stāsti, johaidi? Nu, eku pisto, paņem to pisto! Nu, bļāvis, man tiešām vajag lodi! Kā lai es tiek... Bļā, mēs esam tikuši tālāk, super, jā, nu nav disko tālāk, mēs vismaz visus apšāvām. Nu, bļā, viens, tā būs šitā vieta. Žāka spēle nesaglabājas, būtu forši mēs šeit sāt, tā ja tie būs, man nav ko novāt. Watch it, nu ko es varu izdarīt? Bļā, viens, es nezinu, šī vieta nepatīk. Labi, man ir pudela. Mani pudeli. Nā, tagad viņi nezina, ka mēs esam šeit, laikam. Nu, jā, es nezinu, kas kaut ko es te murgoju. Lūdzu, turiet īkšķus. Turiet īkšķus, dāmas un kungi. Un nospied patīk, lai man būtu šis spēks. Es šo spēku sajustu. Ko es runāju? Man vajadzētu galvenāt nosot cilvēku, es te aizrunājos. Un tur ir tas cilvēks. Es riskēšu, man pijot. Es vienkārši riskēšu. Guls zemē, Elī. Ok, mēs vienu apvācām, kur otrs ir. Man vajag zināt, kur ir otrs. Es zinu, ka viens ir tur. Kur otrs palika? Jā, arī kur otrs ir. Tā reku viņi tur viens bija. Otru vajag. Te, kur otrs. Nē, viens tur ir. Jā, mēs spēlam tikai 4 minūtes. Ha, ir vēl daudz laika. Tā, tur ir tas. Kā lai dara, bļāviens? Kā lai darīt? Es ceru, ka man neieraudzīs.
mirs, stipuļi nomirs. Būtu forši man kādu lodi iedot un... Kas man to deguni šodien? Kas? Nu, ko jūs lejat, bļāmenis? Vēl pienāca klāt? Pa šitos bija aizmirs. Un kā es varu aizbēgt? Nu, vienkārši vienreizē. A, kur man jāiet vispār ir? Es nezinu, kur man jāiet. Ak, tu, tētīt, mani cauri. Nu, ātrāk, johaidī. Klusums pirms vētras. Man kaut kas degunam visu laiku ir ieķēries. Es nezinu, kas. Vai man te puņķi ir stuliņ, stuliņ. Labi, man spēlē tālāk. Tā pie manas nāk jau, pie manas nāk, man te pulsa bišķi atķēries. Pie manas jau nāk. Aha. Viņš ieraudzīs līķi, ieraudzīs tu līķi. Viņš neieraudzīja līķi! Nu, labi neko! Kuš? Mums te labi iet. Es te tiešām netaisos te sačkarēt lietas. Nu, ne par ko, tik tālu tic, ne par ko. Cik saprat, man vien trīs vēl palikuši. Neko nāk. Nāc tik šurp. Bet tas ir vīrietis, sievieti, vai viņi vienādi? Tas ir čals. Nāc. Šitā ir ļoti laba vieta īstenībā, man patīs, te var visu dienu tusēt. Es ļoti ceru, ka neviens man neieraudzīs. Vai es riskēju tagad? Es tiešām nezinu. Bet jāiet uz zālē. Par māta tiesa, johaidī. Par māta tiesa. Galvenais nevienu lodu nedabūju. Man tas varā patīk. Labi, pagabēju, koši. Tad... Es zinu, ka... Pai, cik viņi palikuši? Tas ir labs jautājums. Cik ir palicis? Viens vai divi? Tur teku. Te nesaka, tu vēl kāds ir. Ir vēl viens. Kaut kur ir vēl viens. Es pirmbā savojuši. Fuck, there's a lot of them. I told you. O, kur tu vēl ir? Es negribu riskēt. Man nav, ja man būtu ierocis, es saprātu riskēt. Tas nav darbgalds. Tu nav lode? Mēs visu novācām. Lūdzu, kaut nebūt neviens te. Paņemšu pudelu. Vai labi, kaut ko dabūjām. Nav neviena loda. Mēs kaut kas smieklis paliek. Tas nav darba galas, nav workbench. Tina, te ir kāds vai nav kāds, bļāviens? Es jums saprastu, laikam, ka nav. Jā, mēs es tikšu tālāk, es nezinu,
Es kā es teicu, es būtu padevies, nebūtu ticis tālāk nopietni. Es nezinu, vai es vairākas epizodes taisīt vienā vietā būtu nereāli. Mums jāiet plūstoši uz priekšu. Nevaram baigi iestrēt. Es man liekas kaut ko dabūju. Labi, man liekas, te viss ir. Labi, ko mums ir jāiedina? Es neko neatceros. Tie augšā. Es jau pēc ieties, laikam varēju uzreiz aizbēgt. Es ļoti ceru, ka man neieraudzīs. Ā, tur arī varējām iet. Galvenais tikt uz priekšu. Ja paliek kāds resurss pāri, pie joda. Galvenais iet uz priekšu un uzvesties klusi. Ak, nē, te arī būs! Bet es ceru, ka ja mēs nomirsim, es ļoti ceru, ka šajā vietā mēs arī, nu, atzimsim. Nevis atkal no turienes. Es negribu no turienes vairs sākt. Es vairs negribu tās... Es zinu, ka te būs kaut kas. Loda! Loda! Vismaz vienu! Paldies Dievam vienu lodu! Bišķi garšāks varētu paliek. Labi, mēs dabūjam vienu lodu. Jāmēs, kad ierodas citu. Jā, es redzu, tur nāk. Mēs arī varam garām mākst aiziet. Viņš nāc šurp neliet. Un kūšu. Es man liekas zinu, ko mums jādodās. Apgūsimies labāk. Drošāk. Es viņu novācu, viņu laikam pēc viņu sauc. Nekas, tas čalīts jau guļ. Tur ir durvis. Mēs ejam uz durvīm. Lūdzu, ātrāk ielī. Kaut mūs neieraudzīt. Es zinu, Dina, es zinu, ka mums aiz muguras. Bet es vietu uz priekšu. Skrūvīts. Kaut ko dabūjām. Es ceru, ka neviens nenāk šeit. Nevar pievērt durvis, jo tā kam nevar. Kas te ir? Piezīme. Nu, tā ir nav īstais brīdis, lai lasītu. Jo mums paliek gaišāks paliek. Arā saulī, bet man jāspēlē. Ai, ne! Man atkal iemiga. Es ir pārbaudīt, vai tiešām visi kārtībā. Ir! Huhu! Galvenais, ka esam apakaļ. Pats jums ierakstamies jau. 23 minūtes. Paldies Dievam, tikām tālāk. Paldies Dievam. Un paldies visiem, kas nospējuši patīk. Iespējams, tavs patīk bija tas, ka tu nospiedi, bija tas, kas palīdza man uzreiz iziet. vai tas, kas man deva spēku, vai kas te saku, jā. Tas dod reāli spēku, izturību, šo visu izturēt. Ko? Laka. Ā, paldies Dievam, es jau domāju, mums iet apakaļ. Oh, kāds man prieks, mēs tikām uz priekšu. Neviens nav zvanījis, jo iespējams man drīz varētu zvanīt cilvēkus, un ka man būs jāiziet ātri. Bet es ceru, ka ne tagad epizodes laikā, kad tagad sākās šī daļa epizoda. Ceru, ka viņš uzvanīs vēlāk. Pēc kādas stundas. Ak, nē, suņi, johaidi! Jā, viens no tiem suņiem būs problēmas. Es pat uz normālu mocījos. Es nezinu, man liekas, tu būs jādara tā, ka jātiek... Tu būs jābēg un jā... Ak, Dievs stāv klāt, es pat nezinu. Man tie suņi nepatīk un nekad nav patikuši. Nu, šajā spēlē ne jau dzīvē. Dzīvē man patīk suņas, mīlu suņas. Jāc tur pāris zinu. Okei. Vācam resursu, pļāvēns, tas ir ļoti svarīgi, to esmu sapratis. Lodas ir vispār nekādas, nu ganrīz te vai nav, tāpēc viņas terēsim tad, kad tiešām ir tāda nepieciešamība. Pļāvēns, man...
tikko nesam paēdu, viss nāk uz augšu. Ēdens nāk uz augšu. Ko es ēdu šorīt? Putriņu! Paivai, kas tur bija? Man liekas, tur vēl aiziet. Putriņu, kakao, protams, un cepīšu uzēja klāt. Garšī, tāda bija mans brokas šorīt. Tabletītes dabojām. Kauda būtu loda kaut kā. Kārtiņa. Es domāju, ka tās bija munīcija, bet tās bija skrūvītes. Nu jā, mums vajadzīgs darba galds. Es pat nezinu, ko man tas darba galds baigi dod, ja man nav lodas vispār. Kāda jēga man attīstīt ieročus? Ieročus. Ja man nav lodas. Tā mums te nebijām, par kūstam atnācām par to. Nu jā, jā, mēs iesmiesam, mēs iesmiesam, ap pastos, nekā te nav. Vai te viss ir? Welcome. Welcome to the jungle. Welcome to the jungle. Tā dziesma. Opa Station. Ļoti šajā rajonā baigi iecienījuši cilvēku pa Station konsoles. Tieši pa Station 3. Tā, nodinījums priekšu. Kas mums te ir? Es vienmēr ceru uz kādu ieroci. Vienmēr. Pilnīgi nekādi. Nav. Ok, skrūvītis nav slita lieta. Kas tas tāds? Nekādi nav. Tā mēs varam... Ko taisam šito te? Viņš man var noderēt. Es zinu, ka aptieciņa arī vajag, jā, bet es tomēr paņemšu šito. Aptieciņa reāli neko diži nedod, es būšu atklāts. Ja tas var dot, ja ir tūciņa, jā, tad aptieciņa ir vajadzīga. Bet ja ir apšaudas, nekādas nozīmes, jo to vienu lodu var aiziet pie dieviem. Ar vienu lodu. Tikai ar vienu lodu. Tāpēc, jā. Tas ir svarīgi, kad ir tūciņa. Pēc te biju? Nekā nav. Ok. All right, coast looks clear. Yeah. I think we're good. All right, check this out. She's one of them. Well, fuck her then. Read the letter. Labi stās, meitenīs. Jordan, Isaac's got us posted up on a 2-week at the TV station. Scars spotted in the area. Here's something to hold you over, Leah. TV station. You think she's still there? I gotta find out, right? So, it's by all these tall buildings. That way. Okay. Tai mums tur jādodas. Let's go get Leah. Nu ko, paņemiem popcornu, skatītāji, dažādas gardumas, un kas tev vēl cits labs garšo, jā, un izbaudz šo epizodu, jo te būs, es negribu par to domāt. Es ceru, ka es neko nepalēju tur augšā garām, ja apkārs vairs netikšu. Uz galva nekā nav. Ui. Jā, man kārtībā dina. Īstumā nē. Tā bija traka lieta, es to pipu. Nekā nav. Es tā kaut ko, es tā spēlēšu, ka kādreiz spēlēju uz normālu. Meklēšu katru vietu un nav kaut kas. Jā, they are. Do you think there were gonna be this many of them? Tommy said this was a possibility. Does that change anything for you? No. Ok, te būs jāpapēta lietas. There were a bunch trying to smoke me out around here. How many? I passed two, but I got a feeling there were more. And once they realize we're out of the school, and that we killed their fucking friends,
They'll be out in force looking for us. Pagājus, nevienā mājā nevar ielīst. I can't believe they just attacked like that. These people are not like us. What if we've been refugees? What if we, I don't know, had intel they needed? It doesn't seem like they care about that. Oh, mēs varam iet šitajā mājā. I wonder if there's anything left in these buildings. There's always something left behind. Kartiņa. Vienkārši jāskatās, es nevaru atļauties vienkārši skriet cauri, šis nav zīzī, jā, šis ir grounded. Tāpēc tas ir nopietni. Jo, nu, lai man veiksmīgāk viss iet uz priekšu, jādabū raķešu metējus. man nebūtu iebūtami par raķešu metēju, godīgi sakot. Tas varētu kādu uzlaist gaisā. Vai mēs te bijām, te nekā nebija. Te ir nekā nav. Te ir nekā nav. Aha. Te nekā nav. Why didn't they kill you and tell me when they had the chance? Jā, tas labs jautājums, atkal sakot. Kāpēc uzkāpu virsū uz tā, te? Maybe. Jā, Dina? What? Could be that you just weren't who they were looking for. So they let you go. Yeah, well, they did beat the shit out of us. The one guy Jordan kicked my face in. Yeah, but why do you think that they didn't finish it? It doesn't matter. They fucked up. They did. Vai mēs jau te bijām, vai ne? Dina, fresh blood. Nē, esam bijuši. Labi, ejam. Labi, tai kas man pa ieročiem? Pagaid, kā es varēju ieroči izvēlēties? Man aizmirsis. Nu labi, man tikai viena loda ir. Nē, ņemsim labi šito. Varēsim apdulināt. Tur kāds ir. Šī mīrst, jā. Es beidz bļaut. Got him? Jep. Jā. Jā, viņš tur bija. Viņš pats ir vainīgs, kad no šitajā, te. Major Payne filmas. Major, major! Man skapīja briesmons, kas tam līdzīgs. Briesmons! Ja viņš tur ir, tad viņš pats ir vainīgs. Kaut kā tam līdzīgi. Lūk, tā kā risina problēmas. Majors Pīns ir kādā skapī ielīdz. Pastieties, es kaut ko dabūju! Tas ir, bet arī labi. Tas ir, nu es domāju, ierocis, bet tas ir maksts, papildus maksts. Sākam, var paņemt vairākus ieročus. Tā varētu būt. Tā kā holsters, nu kāds holsters, maks vai kas tās skaitās? Maks var paņemt vairākus ieroķus. Vēl viena lode, nu tas ir super. Divas lodes, ne jau man to vai divas lodes pielādēs un papīrītas. Tā, I am bite, Tina's dead. We have been getting drunk in our patterns for a while. This was such a shit post. No infected, no scars, far from everything. Her broken makes some moonshine, so we drink and talk, went that way for months. We were stumbling around the grocery store when these runners surprised us. Let her brother know I'm sorry. I tried to save her. Tell my mom I love her. Chevy. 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 Yeah. Pilns un grāmatā. Nav Harry Potters? Kam nav. O! Jaustur tās patīkams humors arī, nu nevar, lai būt nopietnam, saprotiet. Citādi pārāk depresīvi šķiet drūmi. Vai labi uzkāpam te augšā, kaut ko mēs dabūjam. Tā ir gan, es domāju, ja man būs resursu, paņemt to aptieciņu uztaisīt, un tā man nav, bet man vēl daudz ko vajag, man vajag
Man vajag alkoholu. Un ko man tur vajag, es nezinu. Es pareizi sapratu. Labi. Austrālija. Kur grib ceļot? Un... Pams, Brazīlija. Jā, Max Payne notika Brazīlijā, kad tur bija nu, tā nākamais aina, jeb sižeta līnija, kur Max Payne nonāca ar skūtu galvu Brazīlijā. Pļāvis, es to spēlu vienkārši dievinu. Patīk. Labi, mums jākāpja lejā. Mēs tā esam bijuši, mēs tā izskatījām lietas. Max, mēs tur arī bijām. Ai jā, tas spogulis, ko tu tur iepauzēji. Lecam pāri. Kas tu stot? Cilvēki priecīgi, laimīgi. Es domāju, ka viņam rokās nav kā kāva, bet es domāju, ka kontrolieris, bet nē. Rokās ir kaut kāds glāze un sula laikam. Labi, mēs tuši to visu izskatīsim. Visu šī lieta jāizskata pilnībā. Es negribu palaist. Un tā dabis jau pilnīgs tur katrs sīkums skraidīšu riņķī, tā kā apdūls. Tik trāk jau nē, bet nu, ja mēs šeit esam, nu pastīsimies. 42 colīgs televizors uzreiz ar atceru pateikt. Tā, labi, mēs šeit bijām, mēs te izterījām, tā mākas ir kārta, vai ne? Jā. So, how are we gonna handle Leah? Te nekā nav? I know what she knows. Find out where the others are. Go from there. You gonna ask her why they did it? Yeah. Man liekas, te nekā nebūs. Nu, tiešā nekā. Jogging memories of stuff Joel said about his past. Nothing new. Vai nebūs te Marco Polo no Uncharted, ka tur ir Nathan's ielic tajā ūdenī? He wasn't very big on sharing. I wonder what Tommy's making of all this. He'll probably know more about all the people Joel crossed. Nē, nebūs laikam. Vai nebija gadījot kaut kāds Marko Polo, kaut kāds atsaucis to viņu čārtu, laikam nē. Nu labi, es tikā pūdenī nekas. Te nekā nav, es te prunušiens. Ja bija, tā vieta pat vainīga, ja man neiedev neko. Nu labi, mēs tur bijām, mēs tur iztaigājām. Man liekas, tur bija zirgs, bet tas nebija, tā bija mašīna. Nu labi, esmu spriekšu. Te mums nekā nebūs. Mašīna nekā nav. Ko? Seattle traded one shitty ruler for another. How old do you think this is? At least a few years. They probably put it up right after everything went down with the military. It must have been scary for all these people. First the outbreak, then Fedra, then the wolves. Wonder how many stuck around and joined these WLF fuckers. Nu, laikam daudz pievienojās. Pai, man jūs nav sanīs. Nē, es man nav zvanījis. Pilniens tak, kaut kur slapš. Tā. Iesim te. Bet, ja tā nopietni runājot, tas glāsts pār divi ir pilnīgi tāds, nu, tas stils ir tāds pats, kad glāsts viens. Nu, piemēram, tas mājas, telpas, vanna, jāpodi, tas telps izkārtojums. Nu, viss tas Reā tas pats, kas tu lēst vas viens. Un, protams, ir saprotams, jo nu, tas ir turpinājums. Ne? Un tā ir tā pati pasaule, kur noteikti spēle tajā pasaulē. Tāpēc viņam jābūt līdzīgā, nejābūt pilnīgi atšķirīgi. Bet, protams, kas ir pamainījies, ir mehāniks plūslošāks, labāks, šaušana labāka, ja? Lāvīšanās, mākslīgais intelekts ir tiešām labs. Ko es... Ah, jā, es spēlēju... Es teicu nesen, es pēcot atsāku spēlēt Cyberpunk 2077. Mākslīgais intelekts ir galīgs dunduks, es nopietni sāku, nu pilnīgs dunduks, un tad neliela vilšanās, jo spēle tiešām ir laba, man ļoti aizrāva, nu tiešām patīk, bet tie vilšanās, ka tur ir gļūki, ir, joprojām tur ir gļūki, un tas mākslīgais intelekts nevar salīdzināt tad lēsvas pār divi, nu bļāvēns, tie tik reālis, tie cilvēki kustās, pārvietojas domā, tas arī ir uzlabots arī nekā pirmajā daļā arī bija labi, bet četri ir krietni labāk.
Pagaidiet, kur man tie jāiet bija? Es tikai vienkārši tikko tikai palēzu. Nu, kā neko, nu, ko, kaut ko dabūjām. Tāpēc, jā. Te var, ja tu nedomā gau līdzi, te var apmaldīties. Tiešām, te var apjukt. Bet es zinu, kur mēs aptuveni esam. Es vienkārši skatu, tu nav pāri nav jākāpj. Man liekas, te ir pāri jākāpj, jo ir pāri tā te lupata zilā. Bet pirms mēs ejam pāri, es atpasies, nekas augšā nav. Es zinu, kur jādodas, es zinu. Mums ir interesanti, kāpēc spēles veidotāji ir tādi kā mājana atstājuši, vai viņiem pašiem ir vieglāk saprast, kur var iet, vai, nu, ka viņi to dizainu taistam līmenim, taisto līmeni, vai viņi paši nulēk kaut kāds tāds kā mājana simbols vai pavadiens, ka viņi veido un zina, tur spētam jānokļūst, tāpēc mēs uzliksim kaut ko, lai viņi paši zinātu, kā spēle iet uz priekšu. Jo man liekas, tā ir, ka viņai to priekš sevis dara, nevis tikai priekš spēlētāji, lai zinātu, kur spēle tālāk attīstās. Nu, teoretismus arī te varam tikt lejā. Un tā arī darīsim. Man liekas, viņi nekā nebija. Un man pat negribas atgriezties atpakaļ, es nopienu savu. Es negribu atgriezties atpakaļ. Bet jā, es gribēju uz mašīnas uzvakt. Un man liekas... A, var apakaļ tikt interesanti? Nevar! Es domāju, ka man liekas, varētu tikt par pāri. Valdies maldos. Es tagad neuzzināšu, bet man liekas, tu vari no tās puses tikt pāri. Jo teoretiski tu vari pārlikt. Bet ja nevar, nu tās puses, pārliet. Tad, nu, bet vienā, mans pieņemums, ja doma viedoklis, tomēr paliek. Dažreiz es arī multenēs arī, kad kaut kāda vieta ir bālākā krāsā vai nedaudz spiltā nekā citas lietas, lai zinātu multenē, kur jādodas tālāk. Bet man liekas, es mēdzu to multenē, bet man liekas, tas video spēlēs vairāk attiecās. Kad tu jūti, tie kaut kā savādāk izstās, un tur kaut kas notiks. Tā kā aizrunājos, kā vienmēr es aizrunājos, kaut ko es te runāju, par ko es par runāju? Man liekas, te būs pretinieki tālāk. Labi, man liekas, mums uz turi jāiet, bet tu nāc, kas? Jā, es šo vietu atceros. Es pat esmu apskatu un šo momentu ieliku apskatā. Pēdēlēs uz pār 2020. Gadā. Es nezinu, ka nē. Jomojo! Kur tas palika? Straight ahead. Fuck! Nu, ja tu gribam novāt, tad nāc pie manis. Žēl, ka man nav neviena pudele. Es ugu nemetīšu ārā. Cerk, ka neviens nav pa labi. Paldies Dievam, man uz normālu gāja krietni grūtāk. Es te miru vairākas reizes, es tu izdarīju. Es nevienu nepazīstu, es pat negribu zināt viņus. Pai, ātri pārbūtīs, man nav te nevienu resursu. Es iztērēju. Es iztērēju, sorry. Pēc idejas, man liekas, mēs varam arī apiet. Vai labi nospēlējām, paldies Dievam. Tā, cik man ierakstās.
Laiks jau lidams, ko mums vēl laiks ir, ko spēlēt. Uzreiz vēl es pateicu lielu paldies, ka tu skaties un tik tālu es ticis jau haidī. Tas vienkārši ir forši. Ja nu, satura veidotājiem, jā. Ikvienam satura veidotājiem ir prieks, jā, kad ir, kad cilvēki nāk un skatās un vai komentē un nospiež patīk. Nu, tas vien, visam tas rada prieku, nu, būsim atklāti. Bet, nu, ja tā godīgi runājot, pat ja neviens nestītos šitās epizodes, es viņu vienalga taisītu, jo, nu, man ir pašam interesi, pašam ir prieks to darīt. Un es tikai priecājos, ka tev ir prieks, ka tu skaties. Jā, tas viņa ir super. Labi, tā, es tajā apgāju vēlreiz apieši riņķīt, tu nekā nav, kasē, nav. Mums jāmeklē resursi, tajad ir. Jā, mēs te izgājām cauri, tie baigi lieli plašumi. Nekā laikam te nebūs, nekāda interesanta nav. Te mēs apvācām dažus cilvēkus, diezgan labi apvācām. Paldies Dievam, ka viņiem visiem nebija ieroči, nu šaujam ieroči. Jo nu, tad būtu bišķiņš švakāk. Man liekas te nekā nav, te jābūt kaut kam ir, es pilnīgi jūtu. Halloween. Kā ir pareizi, Halloween vai Halloween? Cik es esmu dzirdējis, it kā pareizāk ir Halloween latviski. Bet man šķiet, ja Halloween būtu pats tas pareizākais. Jo parasti, kad tulko, nu, angļu valodu vārdu uz latviski, nu, piemēram, kaut cilvēku vārdu. Parasti latviešu valodā raksta tā, kā angliski izrunā. Piemēram, ja saka angliski Halloween, kā saka angliski Halloween vai Halloween, tad tā arī latviski jāraksta. Un tas arī pieņemts. Bet, protams, latviešu valodnieki kaut būtu apstrīdies to, ka nevienmēr tas tā ir un ir kaut izņēmumi. Nu, pats personīgi arī cenšos latviski pareizi runāt un rakstīt tiešām pareizi. Un, nu, vienkārši cieņu pat valodu, bet no pēdējā laikā tie anglicismi tik daudz. Piemēram, es nezinu, nice. Mēs runājam latviski un sakām, nice, šis bija nice. Kā vēl tur bija jaunieši runā, pavarīgi krietni jaunāki? Kā viņas runā? Ah, jā, zini, man iet labi, bet still... Ir draņķīgi. Gais, bet still, kas pijod? Oi, jo, haidī, kur mēs ejam? Nu, kur mēs ejam? No angļu valodu pārņem pasauli. Tur tiešām nekā nebija. Es tik gāju riņķiem nekā nebija. Mās, tur nekā nebija. Nē, tikai lellītes un tādas lietas, tur nekā nav. Maskas un kaut kāds cilvēciņš ar lukturīt rokās. Labi, es ieju promašīnas. Ko tu? Ūdens pistoles, ticamā. Nu labi, tad nekā nav. A, kas tur ir? Pagaidi. Kur mums teikt jādodās? Mēs no turienes nācām. Šeit bija apšauda, ne? Nē, mēs te bijām. Ko? Nezinu, pastīsimies, kas te ir. Nu, labi, te nekā nav. Te arī nekā nav. Man liekas, jāiet tur, bet aiziesim uz benzīna tanku. Es jau aiziet uz... Es aiziešu uz benzīna tanku, kaut kā gribas. Vai forši, ka Elija ātrāk skrien? Tas ir bai labi. O, šeit es neesmu tiešām bijis, un te kaut kam jābūt. Labi, atpūtīsimies, Elija, uzvelc elpu. Man liekas, te būs kaut kādi pretinieki. Tā, cik mums ierakstās? Pagaidu.
darba galds, super. Ok. Mēs kaut ko varam uztaisīt. Es pat nezinu, mēs tik bieži izmantojam šo revolveri. Es gribētu, man liekas, šo revolveri attīstīt. Ko? Kāds nāk? Pēc tam. Ujohaļi. Man nav lodes. Ai, ne, viņi paiet vienkārši garām. Nu, nesaka, viņi te nāks. Es ļoti ceru, ka viņi paies vienkārši garām. Nu, Dina, paiet malo! A nevar būt tā, ka viņi vienkārši paies garām. Nu, vienkārši promaizies. Ej prom, vienkārši iet prom, nu kā... Nē, šitie netaisās iet projām, es sapratu, jā, labi, jāvāc nost. Šitie netaisās iet uz mājām. Viņi grība viņus novāc, saprotiet? Un tā mēs arī darīsim. Nu, kur teikt nāks, kur? Nu, kur darīs teikt? Uz ko tu skaties? Es gribu tev novākt. Ak, Dievs, vēl mēs teikt! Man nav lodzes, nav vispār. Nu, kuras vietas mēs sākam? Ok, nu šīs vietas. Kāpēc vienmēr esam ievainos, kas atzīmsta? Viņi tad nenāk? Viņi nāk nenāk tagad. Nu, nē, es nočakarēju. Āgi, Dievs. Nu, ko mēs tagad izdarīsim, Dina? Nu, Dina, paim malā! Nu, es tā negribēju. Nu, labi. Man vien nav nošaus. Es tieši nespēju, kāpēc esmu ievainots. Tas ir tik dīvaini. Jā, jā, nekas. Nošau, pai labi. Pēc jums laiks ir... Laiks vēl bišķi ir. Kas te notiek? Nu lā, nošā, nu ko izdarīs? Ok, skaidrs, viņi te jau ir, jā, viņi te jau ir. Jā, reku ir. Ok, labi, tā, Dina, būt baiga labi, ja tu paiet bišķi malā. Pagā, kā lai dara? Es nevaru izdarīt tā, ka viņi nāk un paķēt viņu. Wow. Wow. Un vajadzēja tālāk aizvest, ne jau te pat tās novāk. Vajadzēja pēc viņa tālāk aiziet. Vēl nekas. Es kaut ko dabūju. O, ko viņa palika? Re, ko viņa ir. Te vēl kāds ir? Vēl kādam jābūt. Tā man gan noturēt aptieciņu. Es zinu, ka vēl... Got visuals on him! In here! Es ceru, ka viņš tas pats ir. Bet vēl viņš... Jā,
jāpielādē. Ko? Viņi te vairāk ir! Ak, tu tēti, viņi te tiešām vairāk. Bļāviens. Tā man ir cauri. Pijodinājās. Vai viņš to pisto uztaisīšu? Fire rate. Red plays the relic grip to reduce her call and decrease weapon sway. Use the speed loader to load rounds all once. Tad man vajag laiku. Es nevaru saprast, man vajag koncentrēties. Es zinu, ka man te kāds stāv visu laiku. Tur kāds laika ir. Tas man traucē. Viņi ir divi. Vēseli divi. Ko es te ākstos, bļāmien? Nu kāpēc viņi nelic? Man ieraudzīja. Jāiet mirt? Es dabūšu to te brīnumu. Kāds var būt? Es gribēju pa kluso viņu paņemt. Labi, Dino, tu stāv tur. Tu tikai viens stāv? Es nezinu, es gribētu baigi riskēt. Pofīgi. Nu tā kā atkāpies? Es neko neredzu. Tu esi tik tumšs. Kur es esmu? Ej meklē, spēlē tu paslēps. Kur ir Dina? Dina ir tur. Es ceru, ka Dina paklieks vai kaut tam līdzīgi. Tas man signāli, kad viņi tajā pusē. O, tur viens aiziet. Tāds mums ir, oj. Laiciņš šī. Damn it, people, the fuck did they go? Area's clear. Gas station's empty. Dina ties galā viņu. Zini ko, Kīcam ir taisnība. Interesantākais tikai tagad sāks! Pijod, lai citās epizodes būs, lai pats 100 epizodes es iziešu The Last of Us Grounded, lai ko man tas prasītu, man pijod. Paļā, labi, kas jums... Shit!
Pilnīgi sirds dauzās. Tur vēl viens ir. Nav lodas vispār. Es netērēšu to te kokteļu, mokteļu, uguns, degvīnu maisījumu. Es netērēšu. Tikai tādiem gadījumiem, kad es tiešām jūtu, kad... Viņš tur nebija. Got them! Behind the shells! Bļāvi. Es ceru, ka tas ir pēdējais. You better start running. Kāds dzīves ir? See any others? Jūs! Kurš ir labākais? Kurš ir labākais? How are we gonna get Leo alone? Es esmu labākais! Oi. Just need a minute to talk with her. Are you gonna make her talk? If I have to. Lūk, tā ir jāspēlē, Johaidī. Lūk, tā ir jāspēlē. Paldies visiem, kas man tic. Es sev ļoti ticu. Es ticu sev! Nekas man neapturēs, Johaidī. Es iziešu. Jā, es grasījos padoties sadzīšu, bet man pijoda. Es iešu uz priekšu. Es iešu uz priekšu. Man vienalga. Kāds to podu izmazgājēt, jo pie to reizi šeit esmu. Tas izmazgājēt kāds viņu. Tā paldies no kāda resursa nav. Bļāviens, man sāk patīt šitā spēle, ja tā godīgi. Pilnīgi, uz grounded tā ir pilnīgi cita pieredze. Es domāju, par to ir dlēsas pār divi. Es izgāju uz normālu, likās arī ļoti laba spēle. Mēs atdevis, es to novērties 10 balēm. Bet, kad spēlēs grounded, tu patiesi izjūti. Šī, manuprāt, manā skatījumā, šī grounded ir visrealistiskākais režīms. Varētu teikt, realistiskākā spēle. Kādi jau, kad esmu spēlējis? Nu, bļāvēns, tik realistiski. Nu. Viens cilvēks ir kā 100 cilvēks citās spēlēs. Jo pārējā spēlēs to pofitu novāks tā kā supervarons. Šeit tu jādomā, bļāvēns, ko lai dara, kā apiet, kā apmānīt. Tā kā īstā dzīvē viņa vairākumā un viņa būtu jūtās drošāk, un tāpēc viņa atļaujas tādas kļūdas pieļaut. Bet ja viņa būtu mazākumā, nu viņa arī palika savās vietās un būtu uzmanīgāk, vai ne? Tāpēc, es nezinu, super, kas tā ir sēne? Nevaru saprast, kas tāds ir. Nezinu. Labi, manas nekā vairs nav. O, mēs esam iet uz priekšu. Kāds automāts laikam. O, ledus kapas audējumu nav. Pudel vai... Man kā es spēlēju uz normu, man likās, ka pudels un tādas lietas ķieģas ir pilnīgi sviests un nekam nav vajadzīgs. Bet grounded tas ir... Kā pilnīgi bazuka, es esmu tāku nopiet, kā bazuka printers. Labi, mēs te bijām, mēs te dabūjām visu, mēs te bijām te. Jā, ejam ārā no šienes, ejam ārā, es vairs te negribu uzturēties, man vienalga, te kaut kas ir, es ejam ārā. Ok, es pat nezinu, vai tā bija laba ideja, nāc uz benzīnu tā, un tā godīgi, bet mēs dabūjām, nu to esam iztērējis, jā. Oh, darba galds, es to negribu aizmirst. Paņemsim darba galdu. Man vajag kaut ko uzlabot. Aiziet. Taisam to darba galdu ierodas. Tā, man vajag, tagad var koncentrēties. Tā, ja man rāp. Fire rate. Replace the hammer sprint to increase fire rate. Man nevajag ātrumu, nevajag. Replace recoil stability. Aha, stabilitāte. Reload speed. Extend the barrel and increase accuracy.
Extend Barrel, cik man šito vajag. Tas, man liekas, ir dabū vairāk lodes vai kā? No, prezentāt var, jā, bet es nevaru dabūt, tagad nevaru. Pai, ko es gribēju? Stability un šito te paņemšu. Cik 50, ņemam. Šito man vajag, šito vajag. Labāk precīzāks ierodas un labāk tēmēt. Pirmā, muskuļu piekus. Muskuļu piekus. Tā, te man vairs neko nevajag. Nē, nevadziet ārā, nevadziet. Vai man, man te vēl ir. Nu, nesiet te līdzi. Nu, kāpēc tu jāsiet? Man te vēl viena lieta. Man bīsa patīk. Es gribu bīsā, ja varēs uzlabot. Fire rates ir, nu, ātrums fire rates, kā saprot. Stability, magazine capacity. Es jums šito, man kaut kā patīk. Ņemam šito. Pilnīgi taisa ieroči. Jā, tad to arī tās pār divi izceļās, arī savā ziņā, ka tu redzi, ka tiešām kaut kas notiek, nevis tā. Pilnīgi uzliec un viss. A tu redzi, ka tur uzlabo kaut ko un pieliek klāt. Viss ideā, man vēl neko nevajag. Jo man patīk bise, un man patīk tas revolveris. Labi, tā man pazudis šķienas prom. Es pazudīšu šķienas, man nepatīk. Šī vieta tev tās smird, tā tolta nav izmazgāta, nav. Ejam prom. Tā. Te nekā nav, benzīna nevajag nevienam. Te nav iekšā nekā. Ko tas snikers? Nav. Nu labi. Ņēmas priekš. Ak, Dievs, ka sākot uz suņus atceros, es nezinu, kā mums tur ies. Es tiešām nezinu. Kā ar tiem suņiem ies, jo haidī. Tur, man liekas, varētu būt arī čakars. Tur, man liekas, es baidīšu ar tiem suņiem, jo nav spēlēt uz... Šo režīmu, jā, viens, katrs pretinieks liekas ļoti bīstams. Un arī suns. Es, man liekas, tikko palaidu. Es ceru, ka jūs nedzirdējās. Tikko ritīni nobezdējos. Es ceru, ka tas nejauši izpraku. Es atvainojos, ja es dzirdējāt to, bet tas nebija apzināti. Pļāviens! Kaut kurā mīdzenies mūsu gājas! Pļāvies vienu sitienu! Kaut kāds mīdzenu uzgāja, jomajo! Ai... Pai, cik ir pūkstens? Labi, es... Trīs jau varētu tas cilvēks man zvanīt. Es laikam esam ievainots, tāpēc man tā ir. Pagāk, kur mēs tad atrodamies? Ejam klusāk. Es skaļu uzvedos. Kur ir tā vieta? Kur ir tas midzenis? Man liekas, ka tur jābūt labam resursam jābūt. Aha, tur ir. Paņemsim arī uguni. Neskanu tā degošā! Bija tik labi. Mēģinām vēl vienreiz. Tā ir mana taktika. Es gribēju, ka vajadzētu celties kājās, jo haidī! Jupis rāvis! Sasper man jūt! I pitīt matos! Velns prāvis! Pai, es neko neredzu. Šī tā? Tā ir tu uguni? Pai, duri vai vaļā? Durs cieti. Tā es durs! Esam ievainojot. Ak, Dievs, degošs! Es kaut ko dabūju. Eli, ātrāk! Eli, ātrāk! Jo, haidī, nav īstais brīdis! Man nav pudela. Nav pudeles. Nē, taču tu galīgi.
Ai, prom no manis. Jā, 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 jā. Es tev patīk, es zinu. Es zinu, zinu. Esam baigi ievainot. Molots, Eli, super. Pa pleci tev uzstīšu. Kāpēc man nenodegi? Some old infected in here. You think with all that ammo the wolves had, they would have cleared out these places by now. Kaut kādu grāmatu dabūju. I have a feeling we're not in their main area. Nu, ejam sadīties, kas tu labs ir. O, kārtiņa. Es ceru, ka ne tikai dēļ kārtiņas mēs to visu piedzīvojām. Baigais midzenis, te tiešām nav tīrīts laba laika, un te podi vairāk tev netam tīrīt. Nu, labi, kaut ko jau dabūjām, tabletītes. Es jau būtu baigi pateicīgs par medicīnu. Mēs varam taisīt medicīnu paciņu. Man vajag, man šoreiz, te ir vajag tūciņas, tāpēc man vajag sevi. Paga. A kāpēc jūtos labi tagad? Es biju baigi ievainots. Es biju baigi ievainots. Nezinu, tu man nevajag. Nevajag, labi. Nu, ja nevajag, tu nevajag man tad. Es pataupīšu īstenībā. Un tas ir viss. Tā iemesla dēļ te atnāca. Nu labi, nu es nezinu, nu kaut kādas tabletes dabūjām, skrūvītes dabūjām. Un man liekas, tas arī viss. Nebija jēga nāca šitien, es būšu atklāts. Manuprāt, nebija nekādas jēgas. Nu labi, bija viena jēga. Mēs dabūjām kaut kādu svarīgu mācības grāmatu, kur man var... dabūt, nu, kaut ko uzlabot, es neviens neizlasīju, vai bija jāskrēma, nu, uzbruk. Friend, it's happening early Sunday morning, keep your people off the streets, but careful what you say, Izak, kā mūsu populārais Izaks, finds out, fuckhead, all things should be picked, not the federal good moment. As we clear Madbox, we are moving everyone to the base, people shouldn't freak, it's temporary, helps us keep guys, this bad guys, can't wait to sleep in the some bed with you... Kas ir to lasīšana? No more sneaking notes in that stupid studio, Rebecca. Skaists vārds Rebekai. Rebecca. Sejas muskuļa. Trenēja sejas muskuļus. Dažreiz vajag pakustināt. Tas ir pats cilvēki, kas radio nodarbojās... Bieži dara. Nu, un mēl visādi muskuļus tu iesildi to, de, nu, muti. Mutisko lietu, mutiskās padarīšanas, lai labāk runājās, jā. Vispār radio cilvēks runā, tur bļāvēns ir jārunā tiešām tik cīvai, kā skaitās. Ar labu vokālo, nu ne jau vokālo, bet ar labu izrunu, jā, tu nevar tur raustīties, tev jāuzinā katrs burts pilnīgi skaidri. Un es to pēdējā laikā arī cenšos darīt apskatos, jā, un arī, piemēram, kūpošajā ziņās, kas laicis maizsāca pa ziņām, vedvai, mūgas sovinot Švocnegers. Man arī sāk piedomāt vairāk pie tās izrunas, jo dažreiz ir tā, ka tu norīji kādu burtu, un labu tu nevar tā viegli pamanīt skatītājs, bet ir dažreiz, pasakāt burtu, viņš vienkārši vārds nav labi izrunāts, nav efektīvs. Un tā es cenšos to pie tā piestrādāt vairāk. Nu, ne jau šeit epizodes, ko es spēlē, tevis gribas brīvi runāt, brīvi, ne viss, brīvs Oskars, Oskars brīvs! Jā. Tāpēc savādāk. Mums bija kaut kas tur un nebija nekā tur. Mās un nekā vairs nav. Es domāju, ka mums nav, pagaid, darīsim tā, ja... kas mums te ir vispār, pastīsimies. Pēc mums laiks, un laikam būs drīz jāmet mieras skatītāji. Drīz būs jāmet mieras. Es domāju, mēs esam tik daudz šajā epizodē izdarījuši. Un kad būs nākamais, nu, teiksim, te nākamās durvis, ko atvērsim, vai nākamā eja, tad mēs metīsim mieru visticamāk. Pēc, te bija te kaut kas, te nav nekas, te ir basketbola laukums. Es vienkārši vārtu izskaitu cauri. Ja te būtu, oh, kaut ko dabūjām. Ja te būtu bumba, es te tagad paņem tā slamdanga. Iedanko tā, fū, vienu roku un otru roku. Nu, no apakšu, kā saka latviski, bumu no apakšu ieraut grozā, vai kā tu pareizi teikt, es nezinu, kā latviski iznāk. Paga, mēs te neesam bijuši, man liekas. Nē.
Mēs ātrāk izskatīsim. Te nav nekā, te tiešām nekā nemirgo. Te arī augšā nekā nav. Ā, mēs te bijām. Tā mums nekam jāiet turien, jā, tas ir viss. Tur mēs arī bijām. Man jau ir pudele. Tas mums nevajag ķieģeli. Aha. Tur mēs nācām. Te mēs bijām. Kur šī pa vietu? Kur šī to pa vietu? Mēs te neesam bijuši. Nē, kaut kas rīvs. Pēc idejas mēs varam iet uz priekšu tā godī. Mēs mākst tur... O, kurš par jāiet bija? A, kur vispār jāiet ir? Es nezinu. Apaņās nevien reizi. Tu būsi interesētājs. Klikers. Labi, es domāju, es nezinu, ka es gribu šeit nākt, saprotiet, es nezinu, vai es gribu te būt. Es mākstu te neiešu. Es nejūtu, ka man te jāiet. Godu vārds, es nejūtu. Es nejūtu, ka man te jābūt. Es negribu tur iet. Tas ir viss. Es tur negribu. Man tur nav jāiet. Es eju tālāk. Tas ir viss, laikam. Find that dumpster! A kur vispār jāiet? Nāc šurku, tu stāpi. Labi, man šo. Paga, es jau kaut ko vēlreiz aiziet pārbaudīt kaut ko. Es ceru. Ja nē, tas domā metīsim mieru. Es domāju, metīsim mieru. Es bāti, zinu, kur aiziet vēlreiz to vietu. Es biju saprast. Man liekas, mums ir tur jāiet. Ja mums tiešām tur ir jāiet, tad mēs varam to midzeni... Pai, man te kaķis, pai, tu viņu kaķi ielaidīšu. Tā, kaķis, tā. Ja man tiešām tur, ja man tiešām... Sviņši, savu mīļo kaķīti Frīdu ielaid iekšā. Vai mums nav jāiet tur, es biju saprast. Ja tā ir, tad mēs stinām akšķirsnes šeit. Es tev vairs nebūt. Redziet? Es eju prom. Es negribu tur iet. Es tiešām negribu tur iet. Man tur... Laikam būs jāiet. Apagai, es nevaru kaut kā tikt tā pāri. Nē. Lai tik mums ierakstās. Ok, labi. Kas te bija jādara? Lauz mums ir... Vai mums tiešām tur ir jāiet? Lauz mums ir tur jāiet, tā varētu būt. Labi, dāmas un kungi. Es jūtu, ka mums ir jābeidz, bet mēģināsim vēlreiz apvākt tos klikers, kas tur bija. Paņemsim vēlreiz, jā. Izdosies, neizdosies. Varbūt tur kāds labs, tas te labs, kas saka, resurs. Labi, pamēģināsim vēl vienreiz. Oh,
Labi, pēdējo reizi. Tā metīsim mieru. Pēdējo reizi. Visu vai neko, dāmas kungi? Visu vai neko? Visu vai neko? Man netika viņš tur stāv. Es gribētu viņu apvākt. Ok. Baigi sāp laikam. Bet, nu, atvieglosim dzīvi. Mēs mums visu apvācām. Super! Nu, ko, dāmas kungi, varbūt šī būs garāka epizode. Citiem būtu tas patīk. Citiem būtu tas tiešām patīk. Nu, super! Bet es nezinu. Lai man tas patīk! Jo te ir grūti, jo, kaļi. Baigo enerģiju atņems, būšu kā godīgs. Baigo spēks paņemšies grounded. Tas ir vienkārši dimbā. Tā, mums vajag izskatīt. Un pēc tam būs baigi jāapstrādāt tas video. Nu, nekas, nekas. Tā, mēs te izdarījām, mēs te iztīrījām. Mausti nekā vairs nav. Un tad laikam gribot, negribot, mums tomēr jāiet tur, kur bija tie te cilvēki. Tā izskatās. Labi, paga, te mums jau ir resurs. Te arī kaut kas ir. Tas ir bai labi. Tās lietas ir vajadzīgas. O, tabletītes. Ļoti labi. Ļoti labi. Bai labi, ka mēs to apvācām. Būs miers nākamajā reizē. Un tad, cik es saprotu, mums ir jāiet. O, kas te ir? Te nekā nav, iedomājieties. Mēs atnākam šo vietu. Un te nekā nav. Pilnīgi nekā. Kaut kāds ledus skaps, saldētāji kaut kādi. O, kaut kas te bija. Es laiku spiežu to, to te trīs tur visu laiku spiežu visu laiku. Ar domu, zin kā, kaut ko garām nepaiet un kaut ko paņemt. Izšķaidījām tevi neliet. Mums tas arī viss ir un mums ir jāiet tur, kur ir cilvēki. Jā. Tā iznāk. Pastēties, te vēl kaut kas ir. Palaid garām. Oh, Dievs! Kas bija? Pie makaroniem tas bija jupci. Es gāju cārpu. Un man negaidīt stāv viens čals vai vecena, kas tāds dvier to lielo koku. Nu, ja bļāviens. Šitād pārsteigā. Pagā. Paldies Dievam, mēs šeit saglabājāmies. Tas bija kur? Tas bija kaut kur šiten? Es pat, nē, bija ārā kaut kur. Labi, dāmas kungi, metīsim mieru, wow, 125, metīsim mieru. Nu, šī bija, manuprāt, viss pilnākā asiķet, jeb action gabals. Nav bijis līdz šim tādas, nu, tādas brīža ainas, kur tādas cīņas nepārtrauc, šaušanas apkārt, un mēs, paldies Dievam, mēs tikām tālāk. Paldies tev, ka dod spēku, jā, ka skatījos un atbalsti. Paldies, ka tikām tālāk visiem, paldies, jo es domāju, ka mēs to netiksim tālāk par to vietu, ko mēs sākumā spēlējām. Paldies Dievam. Es otrs sāku, ka tev patika šī epizode, jā, un es domāju, ka tikai es priekš būs vēl trakāk un aizraujošāk, jo šis ir baigais izveicinājums, visu lietu pārbaudu sevi, cik tās var tīt. Un it tie brīži domā, paļāvens, es padošos, vai ne, es padošos, es...
Un ir bail, jā, jo negribās tiešām padoties. Jo kas var, nu neviens nevar zināt, kas notiks. Vau, tu salūzīs, beigās tā, es vairs nevaru. Bet nē! Mēs ejam uz priekšu. Un iesim uz priekšu, lai ko tas mums maksāt. Lai cik būs tas epizodes, 100 pār 200, vienalga, man vienalga. Mēs iesim uz priekšu. Mēs sasniegsim šo virsotni. Iziet The Last of Us Part 2 Grounded. Paldies, ka bija kopā. Atā!